iegūnam. Tosins. Tosins pats apspēlē. Centrējums sodlaukumā. Sidens pa vārtiem un rezultāts ir 1-0. Izdauj 89. Minūtē. Kurš tad mums tur ir? Tas ir uz maiņu nākušais Anastasijs Mordatenko. 1-0 Kurzemes derbijā. Ar galvu pēc Tosina iegūna. Piespēles Mordatenko raida bumbu tālajā vārtu stūrī. Un pagaidām iet uz to, lai piedotos arī RFS vienībai. Un izcīnīt uzvaršē mačā un 3 punktus. Es tev...
Saspēlējās ar Montenegro, Montenegro netrāpa, netrāpa vārtos bloķē, kas ir dzīvē.